Piņķu iedzīvotājiem tomēr neizdevās nosargāt kokus jaunā Babītes vidusskolas sporta stadiona teritorijā. Šodien koku vietā redzam vien cēlmi. Jau pirms pāris mēnešiem iedzīvotāji vērsās domē ar iesniegumu sporta laukumu izbūvēt tā, lai neciestu koki. Turpina Aleksandra Straume. Šos kokus pirms pārdesmit gadiem stādījuši skolas skolēni un skolotāji. Plānā iekļauts nozāģēt 15 kokus, kuri gādājuši par pēnu blakus mājas iedzīvotājiem. No šodienas sākti Babītes vidusskolas jaunā stadiona būvniecības darbi. Pirms aptuveni mēneša mēs uzzinājām, ka ir apstiprināts projekts stadiona būvniecībai, atjaunošanai, kā tas ir formāli nosaukts. Un stadiona ir paredzēts ne tikai pārbūvēt, bet arī būtiski paplašināt. Bet liels bija mūsu pārsteigums, ka mēs uzzinājām, ka stadiona ir paredzēts būvēt gandrīz divas reizes lielāku. Un atsakoties un nozāģējot pilnīgi visus kokus un krūmus, kas ir tuvumā skolai. Jūnijā notika Piņķu iedzīvotāju un Mārupes novada domas priekšsādātāja Andreja Ences kopsapulce, kurā piedalījās arī filmēšanas grupa no raidījuma 4. Studija. Priekšsādātājs iedzīvotājiem solīja vēlreiz pārskatīt iespēju stadionu būvēt, neskarot kokus, vai vismaz tos pārstādīt. Droši vien jau rītdien pat sazināšos un mēģināsim risināt, vai tas ir iespējams, nav iespējams. Un kā redzams, iespējams tas tomēr nebija. Uz sarunām tika aicināti arī eksperti. Pašvaldības speciālisti attiecīgi nonāca pie secinājuma, ka šajā brīdī vienīgais risinājums būtu tiešām šī te pārstādīšana, bet ņemot vērā šīs nesamērīgās izmaksas, tika pieņemts šāds lēmums. Tas, ko priekšsēdētājs solīja, jā, tātad izvērtēt un atkārtot pārskatīšot, un tas tika darīts. Pārstāvis skaidro, jaunā stadiona celtniecības vieta ir publiskās apbūves teritorija un koki sastādīti uz pašvaldības zemes. Tāpēc arī publiskā apsprieda ar iedzīvotājiem nav bijusi nepieciešama. Tas, ko mēs saņemot iedzīvotāju sūdzības un iebildumus arī ņēmām vērā, ir tas, ka apsvērums, ka šie te koki ir kalpojuši gan arī dzem kā tāda buffer zona, lai mazinātu šo te troksni un arī mazlietiņās nosakt šo te ainemu, un tad ir domāts pie citiem risinājumiem. Pie stadiona tiks iestādīti vītniņa augi, lai mazinātu troksni blakus esošajām mājām. Iznāk tā, ka taisa vienu labu projektu un iznīcina to, kas jau labs ir. Nu, taču to varēja atrast kompromisu ļoti vienkārši, bet nu, tas bija jādara. Nu, nezinu, kāpēc tas tā. Aleksandra Strauma, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.